Re! Viss ēters ir te! Joprojām nav vienota skaidra plāna par to, kā jaunajā mācību gadā tiks organizēts apmācību process skolās. Šomēnes mācību iestādēm izplatīti ieteikumi, kā rīkoties, lai ierobežotu COVID-19 izplatību, kas katrai, gan lielai, gan mazai skolai jau konkrētāk norāda, ko varētu darīt sagaidot 1. septembri. Vairāk stās Tīnas Sidoroviča. To vai un kura daļa skolu un audzēkņu varēs mācīties klātienē, lielā mērā būs atkarīgs no epidemioloģiskās situācijas valstī, pilsētā un konkrētā skolā. Mēs ļoti gribētu, un visas skolas grib, ka šo mācību gadu varētu īstenot klātienē. Pat katra saslimšanas gadījuma izvērtēšana atšķirsies atkarībā no tā, kā konkrētajā skolā organizēs mācību maiņas un iespējamo savstarpējo saskarsmi. Viens no ieteikumiem Izglītības ministrijas izstrādāto ieteikumu klāstā skolām, gluži tāpat kā jebkurā sabiedriskā vietā, ir distancēšanās, bet ne tikai. Klases ietvaros nav ievērojuši distancēšanās attiecībā uz 2 metriem, bet tas ir pēc katras skolas iniciatīvas iespējām, piemēram, dažādu stundu laiki. Ja atsevišķām klasēm ir viens, tad citām klasēm cits. Ja tas ir maiņās, ja tas, protams, ir iespējams. Lai pēc iespējas mazinātu drūzmēšanos, piemēram, pie ēdnīcas un dažādu klašu satikšanos tuvāk par 2 metriem, katrai skolai rīcība var atšķirties. Tas būs atkarīgs no skolas telpu izmēra un skolēnu skaita. Būtiski, lai uz skolu visi, kā skolēni tā pasniedzēji, nāktu tikai tad, kad jūtas veseli. Jau esam stāstījuši, ka ir skolas, kur jau pie ieejas durvīm to, vai ienācējs ir vesels, noteiks ķermeņa temperatūras mērīšanas iekārtas. Cilvēka temperatūra nav panacēja. No tās vēl visus secinājumus izdarīt nevar. Mēs ļoti gribam iemācīt skolēniem pašiem, pārliecināties, ka viņiem ir laba veselības sajūta. Rīgas valsts 2. Gimnāzija un Ādažu sākumskola šīs iekārtas saņēma kā dāvanas, bet ko darīs citās skolās, tur, kur nav atbalsta no turīgiem vecākiem vai citiem labvēļiem? Es nevaru šobrīd pateikt, vai mēs varam vai mēs nevaram atļauties. Jā. Protams, mums ir ļoti liela interese, un to mēs tālāk skatīsimies ar savu to budžetu, vai ne, vai mums kaut kas izdosies vai neizdosies. Jā. Bet nu, šis būs labs risinājums. Temperatūras mērīšanas iekārta, kas stundas laikā spēja apkalpot aptuveni 700 cilvēkus, ieinteresējusi arī kolēģi no Rīgas 31. Vidusskolas. Šajā skolā Vecmilgrāvī mācās aptuveni 500 skolēnu, tāpēc tiek apsvērta iespēja šādu iekārtu iegādāties. Tomēr ko atrisinātu tas, ka visiem skolēniem izmēra temperatūru? Ja skola pieņem lēmumu, ka viņi ievieš šādu iekārtu, nu, ļoti būtisks būs faktors izstrādāt, ko tad darīs situācijā, ja konstatējam šo te temperatūru. Svarīgi, lai par to, kas notiks, ja audzēknim ir paaugstināta temperatūra vai parādījušās kādas elpceļu saslimšanas pazīmes, skaidri zinātu visi, tajā skaitā vecāki. Piemēram, jau šobrīd pastāv ministru kabineta noteikumi, kas paredz, ka pirms skolas iestādē nedrīkst ienākt bērns ar temperatūru virs 37,5 grādiem. Par skolām šādu noteikumu nav. Tas nozīmē, ka arī to katra skola lems pati. Tīna Sidoroviča, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.